Re! Viss ēters ir te! Pašreizējiem premjeriem Krišjānim Kariņam šodien jādodas uz Rīgas pili, lai par sarunu rezultātiem ar potenciālajiem koalīcijas partneriem informētu valsts prezidentu Egilu Levitu. Valsts prezidents iepriekš norādīja, ka turpmāk vēlēsies redzēt ne tikai koalīcijas partiju memorandu, bet arī jaunās valdības deklarācijas projektu. Un par visu plašāk šorīt arī izvaicāsim valsts prezidentu Egilu Levitu. Labrīt! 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 Jā, nu tātad zinām, ka šodien arī Krišjāns Kariņš dosies uz pili, lai informētu jūs par to, kāds tad ir jaunākais vienošanās process un sarunu process. Kāds ir tas šīs dienas sarunas rezultāts no jūsu puses? Ko jūs sagaidītu ar kādu? Es labprāt redzētu, ka Krišjāns Kariņš man varētu ziņot, ka trīs frakcijas ir vienojušās par koalīcijas izveidi, ka ir gatavas parakstīt sadarbības memorandu, kur lielos vilcienos principiāli ir norādītas galvenās politikas, ko šī koalīcija grib nākamos 4 gados īstenot. Tas būtu optimālais rezultāts. Es nezinu, vai tas tā būs. Šorīt no rīta vēl būs saruna starp frakcijām un redzēsim, kāds būs rezultāts. Gadījumā, ja šis vēlamais scenārijs piepildītos, vai jūs tad arī šodien uzreiz oficiāli viņu nominētu kā nākamās valdības veidotāju? Nē, tas ir tikai pirmais solis nākamās valdības veidošanā. Tātad pirmais solis ir frakcijām ir jāvienojas. Pat labāk izskatās, ka varētu vienoties šīs trīs frakcijas. Nākamais solis ir jārunā par valdības struktūru, kādā valdībā šīs koalīcijas frakcijas darbosies, kādu valdību veidos, tas ir par valdības struktūru. Trešais solis ir personālijas, un ceturtais un grūtākais solis, vai tas prasīs ilgāku laiku, ir valdības deklarācijas izstrāde. Es atgādināšu, ka pagājušajā valdības deklarācijā 2019. Gadā bija 247 punkti. Pie tiem ir jāsāk strādāt, pat labāk nekas neizskatās, ka līdz šim ir sākts darbs par šiem jautājumiem. Un tikai tad varēs redzēt, vai šī koalīcija būs tiešām darbspējīga, tā, kas varēs vest mūsu valsti cauri vētrainajiem ūdeņiem nākamos 4 gados. Un tikai tad arī šī nominācija varētu sākot. Tad būs nominācija, varbūt valdības deklarācijai, varbūt nevajag būs finalizētā līdz galam, bet lielos vilcienos katrā ziņā jānonāk līdz valdības deklarācijai. Jo tieši pie konkrētiem jautājumiem var atklāties un arī noteikti atklāsies domstarpības, un šīs domstarpības ir jānovērš, jo koalīcija jāstrādā kopā un nevis pēc tam cilvēki iekļūst amatos un tad sāk ķildoties. Nē, vispirms domstarpības tiek likvidētas, un tad, ja ir tiešām pamats koalīcijai, tad, protams, arī šī tiks nominēts ministra prezidenta kandidāts, kurš tad finalizēs attiecīgo deklarāciju, un tad, protams, ir vārds Saeimai, vai Saeima to apstiprina, izsaka uzticību vai nē. Teiksim, tad, protams, vajadzētu būt tā, ka koalīcijai vairākums un tiek izteikta uzticība valdībai. Jā, pat labam domstarpības, vismaz jaunajai vienotībai un apvienotajai sarakstam, ir par jaunās ministrijas enerģētikas ministrijas izveidi. Kāda ir jūsu nostāja, jūsu pozīcija par šādas ministrijas izveidošanu šajā brīdī, šajā laikā? Esmu jau daudzkārt izteicies un pirms vispār vēlēšanām, pirms šīs Saeimas, ka valdībai, modernai valdībai, mūsdienīgā parlamentārajā demokrātijai ir jāatspoguļo tās valdības prioritātes, kas šai valdībai, ko šo valdību grib īstenot. Un tas, protams, atspoguļojas arī ministrijas struktūrā, arī ministru sastāvā. Un man jāsaka, ka tagad ir tiešām redzams, ka enerģētika, zaļais kurs, klimats ir pirmās prioritātes jautājumi, un mums ir jābūt atbildīgai ministrijai par šiem jautājumiem. Mēs nevaram ar kā sakot, veco struktūru risināt jaunās problēmas. Man jāsaka, struktūrai jāpiemērojas problēmai un to risināšanai, un tas ir normāli. Tas, ka arguments ir mums tā vienmēr ir bijis, tas nav nekāds arguments. Šī valdība nedrīkst atstāt stagnātisku iespaidu, un nedrīkst būt stagnātiska.
Ja ir problēma, tā ir jārisina un tā jāatspoguļojas arī valdības struktūrā. Un tātad atbalstāt šādu ministrijas izveidi, bet vai jums pašam, nu vismaz topošie koalīcijas partneri no apvienotās sarakstas saka, nu tur vēl tāda īsti nav skaidrs par to misiju, vīziju, mērķiem, uzdevumiem, sasniedzumiem, vai jums tie ir skaidri, teiksim, izskaidrot arī no Krišaņa Kariņa puses? Es domāju, ka tas ir izskaidrojams. Es teicu, problēma ir. Un tā jārisina. Un līdz ar to no tā izriet arī, kādas būs šīs ministrijas kompetences un pilnvaras un kāda būs šī ministrijas struktūra. Protams, tas nenozīmē kopējā valsts ierēģiņa skaita automātisks palielināšanos. Mums ir kaut kādi 3,5 tūkstoši. Tas nenozīmē tikai pārgrupēt, bet pārgrupēt tādā veidā, lai valdība var risināt attiecīgo problēmu, kas tagad ir kļuvusi par pirmā ranga problēmu mums. Un to nedrīkst ignorēt. Mm-hmm. Jūs pats esat vairāk kārt uzsvēris, ka ļoti svarīgi, lai nākamā valdība varētu nostrādāt visus 4 gadus. 54 balsis Saeimā. Jūsu skatījumā, cik stabila ir šāda valdība? Tā ir stabila, ja ir frakcija disciplīna. Ja frakcijas tiešām aizstāv savu valdību un valdība cieši sadarbojās ar frakciju. Tādēļ tas nozīmē arī, ka sadarbības padomē, kā to sauc līdz šim, būs ļoti liela nozīme panākt šo vienotību starp koalīcijas frakcijām un valdību. Es esmu rosinājis arī tādu instrumentu, kas būtu jauns instruments, ka valdības deklarācijā vai arī varbūt pat sadarbības memorandā, bet droši vien valdības deklarācijā varētu, teiksim, lai būtu, teiksim, nodrošinātu tomēr šo vienotību starp koalīcijas frakcijām un valdību paredzēt tādu instrumentu, ja gadījumā kādas frakcijas dēļ izgāžas koalīcijas projekts. Tādā gadījumā ministru prezidentam ir tiesības prasīt no šīs frakcijas deleģētā ministra atkāpšanos. Tas ir tāds Damokla zobens, kas arī frakcijas vadībai dod zināmu instrumentu. Nu, tomēr katrs deputāts ir, protams, pats par sevi, bet ja viņš ir koalīcijā, tādā gadījumā ir sava doma, ir jāienes koalīcijā, lai to atspoguļotu, bet pēc tam, ka lēmums ir pieņemts, pie tā ir jāturās. Vēl runājot par valdības deklarācijas, esat minējis vairākas jomas, par kuriem jautājumiem tad ir jārunā tiešām būtiski. Vairāk nekā 50 nevalstiskās organizācijas aicina gan jūs, gan arī ministrs prezidents, arī citus topošās iespējamās koalīcijas partners valdības deklarācijā iekļaut apņemšanos veidot demokrātiskās vērtībās balstīt pilsoniskos sabiedrību. Vai redzat, ka ir uzsvars likts uz šo, ko norāda, teiksim, nevalstiskās organizācijas uz demokrātisko vērtību stiprināt arī stiprināt nu, sabiedrības noturības spēju. Pat labam es neko tādu neredzu, jo mēs to redzēsim tikai tad, kad būs sadarbības memorands. Bet tam ir jābūt iekļautam valdības deklarācijā? Es domāju, ka noteikti tam vajadzētu būt iekļautam un ir sevišķi valdības deklarācijai, jo valdības deklarācija konkretizē sabiedrības memorandu un tur varēs redzēt, kādi konkrēti punkti tur ir iekļauti. Es domāju, ka mūsu pilsoniskā sabiedrība ir stipra, tā ir arī jāsaka savs vārds, un arī ir jābūt, un mums jau ir, bet arī jāturpina katrā ziņā visu šīs institūcijas, kur sabiedrība vai pilsoniskās sabiedrības organizācijas var līdzdarboties politikas veidošanā. Mm-hmm. Jūs jau savā ziņā vairāk kārt norādījāt to, ka šī deklarācija arī ir gan apjomīgs darbs, un pie tā vēl partijas nav ķērušās. Vai jums būtu gribējies, lai šis process līdz tam punktam, kurā mēs esam šodien, būtu noritējis mazliet raitāk? Es domāju, ka teiksim, koalīcijas veidošanās ātrums, ja tā varētu teikt, ir viduvējs, tas nav palēnu, tas nav ļoti ātrs, protams, varēja būt ātrāk, bet nu, tas tomēr ir trīs atšķirīgas frakcijas, kamēr Nacionālā apvienība un jaunā vienotība ir jau tradicionālas partijas, un mēs zinām, par ko tās iestājas, tikmēr apvienotam sarakstam ir vēl jāatrod savu vietu. Līdz ar to es teiktu, jā, ka teiksim, viss norit savu gaitu, un es
tā ceru, ka novembrī mēs arī dabūsim jauno valdību. Bet es nevaru pateikt noteikti, nevis pirmajā pusē, drīzāk otrajā pusē. Es teiktu, ka ir viss rit savu gaitu, tā kā tas parlamentārā demokrātija vajadzīgs, lai nopietni sastādītu valdību. Nevis tagad, kā sakot, iesēsies krēslos un tā redzēt, ko darīt. Nē, tā tas nebūs. Es vēlos citēt arī jūs, vien citāti no pagājušās nedēļas vienas konferences. Latvija nedrīkst 2030. Gadā būtu vēl vairāk atpalikusi no Lietuvas un Igaunijas. Citāta beigas. Kas ir tās pozīcijas, kurās uzskatāt, ka mēs tiešām atpaliekam? Un vai mums ir reāli, nu, teiksim, līdz šim 2030. Gadam, ko es esmu minējis kā piemēru, sasniegt kaimiņu valsts, jo nu, arī tur jau noteikti attīstība augsts turpināsies. Kas, cik tad strauji mums šie soļi ir veicami? Jā, tieši tas ir tas fons, kurā sāks darboties jaunā valdība. Tas nozīmē valdības deklarācijā, un, protams, arī sadarbības memorandā, bet galvenokārt valdības deklarācijā ir jābūt konkrētiem pasākumiem, kas nodrošinās to, ka mēs Latvijā attīstamies ātrāk, nekā pat labam to dara Igaunija un Lietuva, jo tas, ka mēs esam atslīdējuši atpakaļ, tas ir komplekss rezultāts no daudziem faktoriem, un visi šie daudzie faktori ir, kā sakot, jāizstrādā šajā deklarācijā un jādod attiecīgi risinājumi. Un tieši tādēļ es ļoti uzstāju šo valdības deklarāciju. Es gribu, lai tā būtu attīstības koalīcija, nevis stagnācijas koalīcija. Vai jūs teicāt, daudzi faktori to ietekmēja, iepriekšējās Saeimas darbs, ir tas arī viens no faktoriem, vai tur jūs redzējāt kaut kādus soļus, vai tur tomēr Covid-krīze un karš? Covid-krīze, protams, visu skāra, un es teiktu, iepriekšējās Saeimas darbs ir, es vērtēju tā, pavisam globāli, es to vērtēju kā viduvēju, ir arī dažas labas reformas, piemēram, ir iesākta augstākās izglītības reforma, ir administratīva teritoriālā reforma veikta, ir arī citas reformas veiktas. Tā kā ir šis tas padarīts, bet tas ir par maz. Tas ir par maz, un šai koalīcijai un šai valdībai ir jādara vairāk. Tas ir tas uzstādījums, un to tad arī nu, jācenšās īstenot. Jā, viduvēji šķiet ir piecinieks 10 baļu sistēmā, bet jau rīt darbu sāks 14. Saeima un 14. Saeimas deputāti dos svinīgo zērestu. Ko jūs teiksiet uzrunā deputātiem? Runa jau ir gatava. Runa ir lielā mērā gatava, bet to es nobeigšu šovakar, arī pēc sarunām. Un katrā ziņā es vēlēšu koalīcijai konstruktīvu un teiksim, darbu un panākumus, un opozīcijai tāpat, kā sakot, konstruktīvi kritizēt valdību, izvairīties no demagoģijas un populisma. 7 dažādi politiskie spēki ievēlēt nākamajā saimā. Lūkosim, kā tad turpinās valdības veidošanas sarunas. Arī šodien gaidām ministra prezidenta tikšanos ar jums. Un paldies jums šorīt par sarunu. Paldies. Paldies. Egils Levits, valsts prezidents, šorīt pie mums uz interviju pievienojās.